Viens, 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 viens. Viens, divi, trīs. A, kur man skatīties? Nu labi, sāksim. Šis ir spots. Šajā noslēguma pārraidē džezīgākā no rūtām, skateparku meistari, divkaujas sliedēm un viss labākais, kas ar mums noticis. Čau, mani sauc Gačo. Jā, es esmu mūziķis. Es domāju, ka vienkārši... Man patīkās, ka sauc vienkārši pa mūziķi, jo par to mākslu tur varētu strīdēties, cik daudz viņas tur ir, bet noteikti, ka tas ir arī reps, jo kā nekā tā ir repošana, tad daļa repa tur arī ir iekšā, un es domāju, ka mēs varam palikt pie mūziķi. To varētu, es nezinu, varētu nosaukt pa elektro repu vai elektrohipu. Viņam ir īstenībā daudz dažādu definējumu. Un es nezinu, es pat neesmu sakojis visiem līdzi, bet noteikti, ka tā ir mainstreamīga mūzika. Un teiksim tā. Noteikti, ka 80. Gadu bērni lielākā daļa gribēja būt kaut kādu ugunsdzēsēju vai kosmonauti. Vai... Man liekas, ka es par kosmonautu kaut kā vairāk vai mazāk, tad es vēlējos būt kosmonauts. 95. Gadā bija aktuāli dalīties grupiņās un jā, tas bija sākums man, sākums tam, ka es sāku klausīties skūteru un tajā pašā laikā Onixu. Un es biju iekšā, jā, tādā mēs bijām bariņš, tāds skrietnas bariņš reperu. Es pareizāk pateikšu goperu un mēs klausījāmies, jā, Onix, Cypress Hill, Roxette un skūters, jā. Un gājām uz Super FM un citām metālistus. Un metālistus cita mūsu. Tas bija ļoti stūps laiks, un kad cilvēks, jaunietis pats nezin, ko viņš dara, un ko viņam vajag, un ko viņš grib un negrib. Bet bija pēc tam periods vēlāk, bija periods, kad parādījās skin un cita mūsu abus. Ir metālists, ir repers, bet tas cits stāsts. Mana sporta ir ļoti personiskas attiecības, jā, jo sports reāli mani ļoti nogurdina. Nogurdina tādā veidā, kad es katru dienu sportoju pat reizēm divreiz dienā, un tas atspoguļojas manā sejā. Es bieži izskatos noguris, godu vārds, bet es esmu noguris ļoti tādā labā ziņā un labā formā, jo es daudz sportoju tiešām. Un jā, es ļoti mīlu sportu. Patiesībā ir tā, ka man ir viena diena ir fitness, otra diena boks. Un tad man šitā te mījās pirmdiena fitness, pirmdiena boks, otrdiena fitness, trešdiena boks, ceturtdiena fitness, piekdiena boks. Un tad starp to visu man vēl ir ritenbraukšana, kas ir ar šosejas riteni un ar BMX-u. Izsaka sakot tā, kad es jau esmu to pieminējis, es mēģinu atrast brīdi, kurā, teiksim, te man ir stunda brīva laika, tas nozīmē, es varu darīt to. Es aizienu izskarienu krosu, atrod divas stundas tur, tur es varu aiziet ar, pabraukāties ar BMX. Jā, es daru visu, kas ir aktīvs un kur ir jākustās. Thousands of volts, so stop burning. Mārtiņš, 18 plus 12 gadu pieredze. Patīk Zefīr, nepatīk egoisms. Ceturtā mīļākā dziesma – Toms Vaits – Hold On. Jānis, 30. Patīk labi padarīta darba sajūta. Nepatīk vilšanās. Pēc horoskopa gribētu būt King Kongs. Labdien! Man sauc... Tu pirmais! Man sauc Jānis Kundziņš. Es esmu Mārtiņš Slēju. Mums ir droši vien iespējams jaunieši, vismaz, kas nodarbojas ar šiem sporta veidiem, iespējams sapņu darbs. Mēs vadam skateparku, būvējam skateparkus un viss, kas saistīts pa lielam ar skateparku sporta veidu infrastruktūras attīstību.
Latvijā un Baltijas valstīs. Es skicēju jau kādu labu laiku visādus brīnumus, tā kā esmu mācījies arhitektūru. Un pats nodarbojos ar BMX freestyle, tāpēc jau labu laiku vienkārši pats sāku skicēt un vienā momentā šis jaunietis. Tā kā es viņu arī pazinu, nu, arī braukājoties ar riteni vienkārši jau labu laiku. Un man radās tāda iespēja, īstenībā bija tā, ka man jautāja, kurš var uzbūvēt labu skateparku. Un tā kā to man jautāja labs draugs, un es tā domāju, nu, ko varētu ieteikt. Un tad bija tāda sabūvēta diezgan mistiska projekta visādas, tad domāju, ne, es nevaru nevienu tādu īsti ieteikt, kas varētu uzbūvēt labu skateparku. Tas bija Ķekavā, Ķekavas pašvaldībai. Es izdomāju, kāpēc nemēģināt pašiem uzbūvēt. Tas nebija tāds sākumā kā plāns uzsākt būvēt skateparkus, veidot skateparku būvniecības kompāniju. Tas bija vairāk tāds, tā kā, nu, sev pierādīt, ka tu to vari. Un tad, nu, tā jau tas aizgāja tālāk kaut kā. Uzbūvēja pirmo, tu saprati, ori, tas visimā, to var no, mēģināt nodarboties. Vairs nezinu. vēl pagājuši gadu varbūt varēja tā, nu, ātri galvā uzskaitēt, varētu būt tuvu pie 50 tādiem projektiem, kas saistīts tieši. Lielākais, ko noteikti gribētu tas atzīmēt, man liekas, pašiem mums bija sasniegums, kad mēs aizbraucām strādāt kopā ar pārstāvjiem no Amerikas. Holandē mēs būvējām Red Bull Frame Reaction, lielu skateparku, BMX parks drīzāk, tas varētu būt, kur bija ar kustīgiem elementiem. Sarežģītas konstrukcijas, bet bija ļoti interesanti trīs nedēļu garumā viņiem strādāt. Tāpēc arī pēdējos gadus palīdza mūsu kaimiņiem igauņiem tik galā ar Simple Session skateparku. Ir Monster parks. Pagājušajā gadā bija betona pirmais parks Daugavas esplanādē, nu, kas bija tāds, nu, tā kā, man liekas, betona skateparku būvniecība priekš skateparku būvētājiem ir tas tāds, tā kā, augstākais punkts, ko tu vari. Tu sāc ar koku skateparkiem un jebkurš, kas būvēja koku skateparku, agrāk vai vēlāk grib nokļūt līdz betona skateparku būvniecībai. Tad mēs vēl kaut kāds, man liekas, divus gadus atkvēs mēs, forši būtu kādreiz uzbūvēt skateparku no betona Rīgā un aps, pagājušajā gadā sanāca uzbūvēt. Nu, ir tā pa lielam ekstrēmu sportēt attīstības fonds, ir tas, kas vada šo Monster parku ikdienā. Tas bija izveidot tādu biedrību, kas nodarbojās principā ar skateparku sportu veidu attīstību. Tā kā tas galvenais mērķis viņai bija izveidot platformas, kuras to var attīstīt. Nu, tā, tas ir, pateicoties tam, kad mēs būvējam skateparkus, mēs varējām šim fondam izveidot šo vietu, kur tiešām šie sporta veidi ir, nu, es teiksim tā, stabilu cauru gadu var šeit nākt un braukāties. Divreiz gadā ir spring kick-off un winter kick-off. Tas ir tā kā, nu, spēriens, pavasars spēriens un ziemas atspērieni tādi. Iespēr iekštelpās un izspēr ārā no viņiem. Apmēram, jā. Un tie ir tādi, varētu teikt, visi populārākie Latvijā pasākumi tieši, nu, no dalībnieku viedokļa. Jo pie 200 dalībniekiem piedalās tajās sacensībās, un tad ir tāds. Tev nav treners, kas tev krata pirksta. Nu, tur jau tā, ka, nu, tu gribi, tu dari, tu negribi, tu nedari. Un... Tas vienkārši tas viss kopējā masa tev velk uz priekšu, jo tas tev tā kā liek gribēt, bet fakts ir par to, ka neviens tur citā tavā vietā tur neies, tev nemācīs un nedarīs. Tu vari pats skatīties, vērot un darīt tālāk, un tādā veidā piedzimst manējās tā personas. Tā jaunā cilvēka kaut kāda identitāte par to, kas viņam patīk, ko viņš grib, ko viņš negrib dzīvē sasniegt. Un, kaut vai es gribu šī tik augstu lekt vai tik augstu lekt, un tas ir tas. Gribu spēku, noteikti. Šie sporta veidi audzina ļoti lielu gribu spēku. Un otrs tas, ka nu, katram cilvēkam vajag kaut kādu brīvā laika nodarbošanos. Jo cilvēks bez brīvā laika nodarbošanos ir, nu, viņam, man liekas, skumš. Nē, es nedziedu dušā, jo es jau pirmkārt es nemāku labi dziedāt, otrkārt es jau savos koncertos esmu un mēģinājumos esmu atrunājies. Un, it kā dziedājies, tā kā duši no tā īstā vieta. Man ir daudz dziesmas, kuras es klausos un kuras draugi neklausās. Bet es nekaunos no tā. Man ļoti patīk 80. Gadu mūzika. Kaut vai tā pati 90. Kaut vai Roxette vai tur, vai Europe un viss vecie tādi.
Varbūt tās jā, reizēm man draugi nesaprot, kad es uzslēdzu konto radio un klausos viņu, bet man patīk. Es esmu 80. Gadu bērns un kaut kā man tā. Tas, kas notiek tagad hip-hopā, nu, tas ir paša izvēle. Tu vari būt tā kā tas Mac Millers vai nu, nestur tādu īstu hip-hopu. Tu vari vairāk viņu pienest kaut kā savādāk un tiekties kaut kādu, varbūt tās naudas pelnīšana. Tā ir katru pašu brīvu izvēle un mēs nevaram tur tagad, zini, domāt par to, kā ir pareizi un kā ir nepareizi. Viss attīstās laiks iet uz priekšu un, nu, kas zina, varbūt tās B.I.G. arī tagad repot kā kaut kāds Lil Wayne's, mēs to nezinām. Viens tāds atgadījums, es nezinu, cik viņš smieklīgs, bet vienīgais pa visu manu visu tādu pa kādiem gadiem pieciem, tad tas pirmais atgadījums, man vienais bija viens koncerts kaut kur, es neatceros, Jēkabpilī, man liekas, koncerts tāds paliels, un skatos, ka viens visi cilvēki atpūšās, un viens cilvēks pa vidu tāds liels vīrietis un rāda vidēju pirkstu. Un es domāju, nu kāpēc? Labi, es viņu pasaucu skatūs, saku, načurp. Sākām runāties, saku, nu kāpēc? Un priekš kam pasties, viss atpūšās, ar to viens grib izcelties. Viņš kaut ko eju uz skolu, un kaut ko tur murmulē, nu manām tā kā paņēma skrūts. Kaut ko, es saku, nu kas ir? Ai, nu labi, īsāk sakot, viņš aiziet projām. Un beigās organizātori man saka, ka tas bija no blakus pagasta policists. Un tad viņš esot pēc tam rādījis to savu apliecību un tā. Tad es tā padomāju, nu, bāc, policista kungs, kāpēc? I have a place for two, if you want it, come back, my world will be waiting for you. I have a place for two, if you want it, come back, my world will be waiting for you. Rūta, 23. Patīk braukt ar riteni, nepatīk bruģis, var padziedāt delfīniņā. I forgot that I've got my own world. Čau! Es esmu Rūta, uzvārdā Dūduma. Ko es daru? Es daru to, kas man patīk, respektīvi es dziedu un mācu bērnus dziedāt. Ne tikai bērnus, dažreiz sanāk arī lielākus pieaugušus cilvēkus pamācīt. Un, nu jā, katra diena ir par un ap mūziku. Nu, viņš nav viegls, viņš nav sarežģīts, viņš ir džess. Un tur ir tā, ka tur ir, viņš jau arī iedalās tik daudzos apakš nodalījumos, ja tā var teikt, žandros un stilos. Un tas viss, tam visam es esmu gājusi lēnām cauri, vēl joprojām eju, tāpēc arī es taustos tajā džezā. Un man liekas, ka džezu tu līdz galam arī nekad tā īsti nevar izprast vai pateikt, ka jā, es esmu džezu dzirdētāja vai es esmu tur nu, džezu mūzikas, tāpēc, ka džezs ir tāpat kā dzīve, kur tu vienkārši tu jau viņu uzreiz visu nemāki dzīvot, tu visu laiku mācies. Viens, divi, savu. But it little, so what a boba deo, deo, do, weo, deo. But it little, did I do boba deo, deo, do, weo. Oh, when I had you to myself, I didn't want you around. Those pretty faces always make you stand out in the crowd. Someone picked you from the bunch. One glance is all it took. Now it's too much too late for me to take a second look. Oh, baby, give me one more chance. Oh, won't you please let me back in your heart? Oh, darling, I was blind to let you go now. But now since I've seen you, it is on. But now. Gandrījums man ir par to, ka es redzu rezultātu sevi. Un tas ir pats galvenais īstenībā, ja tu tā kā paļaujies uz saviem spēkiem un nedomā tik daudz par to, par, nu, ko padomās citi,
respektīvi ar manu rezultātu, ar maniem darbiem, ar kaut kādiem tādiem pierādījumiem, kad es kaut ko varu sasniegt, tāda veida popularitāte, par tādu veidu popularitāti es priecētos. Bet man patīk, kad Roberts Glāspers ir teicis, kad nav tādas lietas, ko tu nemāki darīt, vienkārši tu neesi pie tām lietām vēl pieradis. Un es tam pilnībā piekrītu, jo džezā galvenais jau ir tāda nu, brīvība. Džezs nav vispār nekādos rāmjos ieliekams. Džezs ir savā ziņā kaut kāds kosmos cilvēkā un cilvēka interpretācija. Nedomāju, tiešām nedomāju par to, ko citi domā, jo tad es laikam, nezinu, saikt prātā. Nezinu, jo autentiskāks tu būsi savā domāšanā un tāds brīvāks un vairāk uzdrīsies eksperimentēt un riskēt, jo man liekas, veiksmīgāks tu vari būt kā mākslinieks. Ja tevi ir tās domas, ja tevi nav tās domas, tad man liekas, ka nav liela jēga sevi bīdīt kaut kādā mūzikas lauciņā. Ir mans viens mazs muļķīgs, varbūt, sapnis. Es gribētu dziedāt uz lielas skatuves. Tā varbūt platuma ziņā, varbūt kā arēna Rīga. Bet es ļoti gribētu nodziedāt ar orķestri All by myself. Uz lielas skatuves, milzīgā hallē. Jo man jau pietiek, ja es aizrotu pie mammas uz kultūras namu Mārpē un viena pati ieja zālē. Tur gan ir 300 vietas. Tur nav 10 000 vai 11 000 vietas, bet tur vienkārši tas, ka tu izdzirdi to savu balsi kaut kur tālumā un ka tu sāc vēl dzirdēt kaut kāds jaunas vēsmas tajā balsī un tas viss tev tā rada tādu šausmīgu lielu vēlēšanos kaut kur vēl lielākā hallē. Tas būtu baigi forši, ja man būtu kaut kāds slepens talents. Es ritīgi labi mīlējos. Nē, es nezinu. Ja godīgi, tad viss, ko es daru ar to pašu sportu, tad man padodās. Ja es nebūtu dienās bijis kaut kāds baigais bosiks, tad es noteikti pievērstos vienam noteiktam sporta veidam un būtu izaudzis viņā. Bet tā kā tā nav sanās, tad no visa pa bišķiņam un tajā visā bišķiņā man arī viss kaut kādā veidā sanāk. Man bail no vientulības. Nu, ja mēs skatāmies tā perspektīvē, tad man bail no vientulības. Un, jo man liekas, ka tas ir pats ļaunākais, kas var notikt ar cilvēku. Bet uz doto brīdi tagad un šeit tūlīt man bail no lidošanas. To es neesmu vienam teicis, man nepatīk lidot. Baigi nepatīk, lai gan sanāk bieži, bet ļoti riebjās. Tas, laikam, arī viss. Es sev neuzskatu, pirmkārt, par zvaigzni vai kaut kādu ļoti populāru cilvēku šeit. Tā kā parasti tā tiek dēvēts no dzeltenās preses, ka viņi parasti jebkurš bezmaz mūziķis vai kā, tad viņiem viņš ir kaut kāda zvaigzni un populārs cilvēks. Un mūziķiem un vispār tiem sabiedrības cilvēkiem patīk, ka viņus tā sauc, tad man nepatīk, jo mēs zinām, kā mēs esam Latvijā, tā nav Amerika. Te ir tā godīgi, te viena maza lauki un visi ir vienādi. Tāpēc es baigi neskrienu un necenšos tikt dzeltenā presē. Tur nav ko darīt. Vai daļa meitenes sakāvies? Vāds. Man liekas, ka nē. Es uzskatu... Nē, ja ir jāaizstāv meiteni, tad ir jāaizstāv. Tad ir jākaujās, ja ir jākaujās. Bet man liekas, ka man tā nav bijis. Es vispār mēģinu nekauties uz ielas. Vai kaut kur citur. Mūsdienās par dāmas sirdi kavalieri duelējas Twitterī. Nes kāds izskatītos, ja to darītu kā senos laikos.
man ir tā, ka es, piemēram, bez tā, kas man patīk, vispār nevar dzīvot. Tāpēc es ar katru dienu sportoju, katru dienu daru to darbu, kas man patīk. Lai tas nepārvērstos kaut kādā rutīnā, tad jāatrod kaut kas tāds, kaut vai mazumiņš, kas tev patīk. Tas ir jāattīsta. Šis ir spots. Šis ir spots. Šis ir spots. Ir okay? Ja tu vari strādāt darbu, nezinu, elektriķis būdams vai celtnieks vai vēl kaut kas, bet tev vajag atrast savu fišku, kur tu vari izlikt savu sirdi. Ceru, ka spaisu aizliegs, bet jau mākslu varētu legalizēt, jo principā neviens nemirs no tā. Es zinu, ar ko es riskēju, bet no, tas ir mans sapnis un es gribu viņu sasniegt. Darīt to, kas tev patīk, ir vislabākais dzīvē. Es nevarētu darīt to, kas man patīk, ja es nebūtu gatavs iet tik daudz ekstra jūdzes, ielikt tik daudz papildus darbus, ielikt, liekt bieži nezināmajā un tā tālāk. Ka tas tā nekad nav bijis pastāvīgi parkā, bet tas vienmēr ir bijis tā vērts. Visas lietas, kas man sagādā baudu dzīvē, ir saistītas ar elektrību. Pavisam, un arī tavā dzīvē viss, kas ir saistīts ar baudu, ir saistīts ar elektrību. Nav elektrības. Es nezinu, ko mēs darīsim. Es jau vispār uzskatu, ka vīrieši ir neglītas sievietes. Bija raksts pirms pāris gadiem, tad, kad es iepazinos ar savu vīru Jāni, bija ziņās raksts skaistulu un operātori. Tas ir apmēram jau skaistulu un briesmu. Agrāk ziedāju dušā. Britnijas pirsu. Esmu piedalījies, man liekas, nu jau 7 reizes Eirovīzijā. Esmu cilvēks, ja viens no tiem Latvijas mūziķiem, ja tā mani var nosaukt, kurš šajā pasākumā ir piedalījies tieši visvairāk reižu. Un tā ir kaut kāda tāda, kaut kur bišķiņ tāda spītība. Katru ziemu tie jāatsilda, tiem jāpalīdz, tie visi kā bērniņi jāņem līdz. Nā, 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 nā. Tāpēc mēs dzimstam uz akmeņiem, lai palīdzētu tiem. Kādreiz bijām akmeņi visi mēs, un mums bija akmeņi.